Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas mācītājs Gins Polis kalpo Cēsu pilsētas Svētās Annas un Valkas Lugužu draudzēs. Viņš ir arī Latvijas Nacionālo bruņoto spēku kapelāns. Ar pateicību Gins atzīst, ka ir mednieks. Vispirms esmu cilvēks, ģimenes galva, vīrs un tēvs. Un savu laiku veltu, lai kalpotu Dievam un cilvēkiem, tā par sevi saka Gins Polis. Ja ir brīvs brīdis, viņš dodas medībās, lai baudītu dabas krāšņumu, sargātu to un savai ģimenei gādātu veselīgu pārtiku. Vienlaikus vienā un tajā pašā laikā jau es gluži neesmu mednieks un mācītājs, jo tad, kad es esmu kancelē, tad es neesmu luktā. Un otrādi, tad, kad es esmu luktā, tad es neesmu kancelē, bet, protams, to jau nodalīt, mēs esam cilvēki un jau, nu, kā saka, nesadalamies vairākās vienībās, bet es personīgi es tur neredzu nekādu pretrunu, vai tas būtu, nu, es nezinu, vai tas kādam varbūt tas šķiet nosodoši vai kā. Noteikti es lasīju arī par to, kur mēs svētajos rakstos lasām par grēku plūdiem, par Noāsu, kurš tika izglābts, un pēc šiem plūdiem visi dzīvnieki tika arī uzticēti cilvēkam arī pārtikai lietošanai. Un līdz ar to, ja mēs tad ejam mazliet vēl uz priekšu, tad medības izsens ir bijis arī kā ģimenes nodrošinājums, lai ģimenes galva varētu pabarot savu ģimeni. Un neskatoties to, ka es esmu mācītājs, pirms tam es biju arī ģimenes galva, vīrs un tēvs. Un es, protams, es nevaru teikt, ka medības ir vienīgais veids, ar ko es pabaroju savu ģimeni, nē. Bet medības jau nav, lai mēs ietu un slepkavotu šaušanas pēc tikai. Medības ir kaut kas daudz vairāk tajā izpratnē, ka mēs esam cilvēki vien. Mēs arī esam dabā, mēs dzīvojam ar dabu. Un mums ir jāsadzīvo ar dabu galā. Un viens mednieks, pirms kādiem vairākiem gadiem, es dzirdēju to, ka viņš teica, ka vislabākais dabas saudzētājs ir godprātīgs un labs mednieks. Es neesmu droši vien labs mednieks tajā ziņā, ka es ļoti reti man sanāk, ja būtu medībās. Bet mednieks pēc būtības jau rūpējas par dabu.